Un esiet sveicināti, cienījamie dāmas un kungi, zēni un meitenes. No Kuldons TV kanāla atkal jauns videoklips, un kā jūs redzat, es neesmu viens pat, bet esmu kopā ar nevienu citu kā manu burvīgo Elizabetīti. Čau! Jā, visiem! Nu ko, Elizabetīti, ko mēs šodien filmēsim, pastāsti? Mēs šodien direkti mesečosim latviešu slavenībā. Protams, ārzem nē, jo viņi neatbildēs mums, noignorēs. Jā. Tā kā mēs sūtīsim Instagramā DM-os latviešu slavenībām un skatīsimies, vai atbild vai nē. Un, ja neatbildēs, tad viņi ir, kā jā. Saka... Iedomīgi vai kādā veidā. Nē, viss kārtībā. Šis challenge ir populārs šobrīd Amerikā. Jā. Ļoti populārs, un tāpēc mēs arī izdomājam, ka vajadzētu uzfilmēt kaut ko tādu, un tas saucās 100 DM message slavenībām. Jā? Jā. Nu tā apmēram. Jā. Mēs nesūtīsim 100, mums būs bišķītiņi mazāk, mēs sūtīsim katrs pa 10. Jā. 10 es, 10 Elizabetīti sūtīs latviešu slavenībām DM-us un paskatīsimies, vai latviešu slavenības mums atbildēs. Nu, vai kaut ko. Arī noignorēs vai arī vienkārši... un nobloķēs. Jā, vai arī varbūt noignorēs. Tās kāds stalkeri. Mums ar Elizabeti katram Instagramā man personiski ir 36,8 tūkstoši sekotāji Elizabetītei. 11,4. 11,4. Nu, tāpēc tas nav baigi, varbūt arī baigi maz, nav arī baigi daudz. Nu, tā vidu, plus mīnus vidēji priekš latviešu tādu, nu, atpazīstamu cilvēku, vai ne? Mēs ar Elizabeti esam izvēlējuši katrs par 10 latviešu tādiem atpazīstamiem cilvēkiem, var teikt, ka slavenībām. Jā. Un tulītās iesim un rakstīsim, uzdosim kaut kādus jautājumus un paskatīsimies, vai viņi atbildēs, vai ne? Es sākšu pirmais un iesim iekšā Instagramā. Un pirmais, kam es vēlētos uzrakstīt, laikam tas nebūs neviens cits, kā Niklaus būs pirmais. Niklaus būs pats pirmais, kuram es... Mēģināšu uzdot kaut kādu jautājumu un paskatīsimies, vai Niklaus man atbildēs vai arī vienkārši noignorēs. Es noteikti Niklāvam gribētu uzprasīt tādu jautājumu, kad viņš brauks pakaļ iegūtajai krūzei, ko viņš iegriez pie manīm lielajā laimes ratā. Tāpēc uzjautāsim to, čau, kad tu brauksi pakaļ krūzei un pie reizes uzfilmēsim video kopā. O tāds būtu jautājums, piežam send, ir, message ir aizsūtīts, tagad gaidīsim Niklāva atbildi. Čau, man savs Mareks. Ja tu vēlies līdzīgu, skaistu, dinamisku animāciju kopā ar supporta creator, ko arī esmu uztaisījis Uldim no Uldons TV, vai arī kādu citu logo intro animāciju tavam YouTube kanālam, tad droši raksti man uz mareks.edard@gmail.com. Atbildēšu uz tavu e-pastu 10 minūšu laikā. Un, protams, skatāties Uldons TV! Tā, nu ko ejam tālāk? Es rakstīšu Laurlācim. Jā, Laurlācim. Ok. Es viņai uzrakstīju, čau, pašlaik zoga tev video ideja. Paldies par kvalitatīvu kontentu, kuru tu sniedz. Nu, protams, es domāts kā prikulīgi, cerams, ka Laurlāc saņems vērā un man nenobloķēs un man, es esmu neuztaisījis kaut hate video. Es vienkārši, tas random video un ideja un teksts. Jā, nu sūt projām. Ir aizsūtīts Laurlācim, tagad gaidīsim atbildi, ja? Jā. Nākošais, kam es gribētu uzrakstīt, ir nevien cits kā Kristapam Porziņģi, mūsu latviešu NBA spēlētājiem, kurš nākošajā sezonā spēlēs Dallas Mavericks. Protams, viņam veiksmi tur, protams. Un es viņam aizsūtīju šādu tekstu. Sveiks, gribētu tev pajautāt, kurš NBA spēlētājs tev patīk vairāk? LeBrons James vai Steph Curry? Vot šādu jautājumu es īstumā gribēju jau sen uzprasīt Porziņģim, tāpēc paskatīsimies, vai viņš mums uz šo sūtam projām ir. Message ir aizsūtīts, un vai viņš uz šo atbildēs. Nākamajam, kam es rakstīšu, būs man Nomi Frost, tā ir slavena latvieta, kas ir izsitusies, manuprāt, vispasauli. Cik viņai ir Instagramā? Slavenība. Un viņai 1,6 miljoni. 1,6. Jā. Wow. Es uzrakstīšu dēmos. Tavs mazulītis ir tāds smuklīts, ja nesat piecama mazulīta, neo, meitenīti, šausmīga smukiņa ir tāda ļoti cute. Jā, un tad šī būs tā ziņa, ko tu viņai aizsūtīsi. Tavs mazulītis ir tāds smuklīts, jā? Jā. Ok, nākošais, jeb nākošā, kam es gribētu uzrakstīt, ir neviena cita kā Maija Rozīte Krištopāne. Tā ir ļoti pazīstama seja, nu, latviešu Instagramā. Liek ļoti daudz bildītes visādas, jā. Un, protams, ir Star FM kaut kādu raidījumu vadītāju. Viņi vada kaut kādu raidījumu. Un pirmais, kas man ienāk prātā, Maijai nosūtīt būtu šāds
message. Sveika, vai ir iespēja, kad es kā YouTuberis ar 57,000 abonentu atnāktu uz interviju pie jums Star FM? Ot šādu jautājumu es gribētu uzdot Maijai un paskatīsimies. Ir aizsūtīts un paskatīsimies, vai Maija atbildēs uz šādu ziņu. Nākošais, kam es rakstīšu, ir Royce Rogers vai Boyd Roy, kā viņš pazīstams Instagramā, slavens YouTubers, drag queens. Un es jau uzrakstīju šādu message. Kad tev būs merch ar nepacietību gaidu? Kad tev būs merch ar nepacietību gaidu? Šāds message. Tāds jautājums viņš tāds. Rojam, jā? Nu, davai, sūt projām. Paskatīsimies, vai Royce Rogers atbildēs Elizabetei. Un nākošais, kuram es gribētu uzrakstīt no tādiem latviešu atpazīstamiem cilvēkiem, neviens cits kā Andris Kīvičs. Andrim Kīvičam tūlītās uzrakstīsim, jeb viņu Instagramam, kas ir Kīvičs skulme, viņiem abiem diviem ar Lienu ir laikam kopējs Instagrams, jā? Un es jiem uzrakstīšu, čau, vai būs iespēja tad tevi sarunāt, nospēlēt pāris dziesmas, kā toreiz tu man solī manās kāzās drīzumā? Ot šādu jautājusim uzdošu stāsti par to, kad mēs ar Andri Kīviču bijām laiku atpakaļ sarunājuši, kad es savā kanālā augšplādēšu jaunās dziesmas remiksu. Manā kanālā ir arī pieejami, ja? O, tu tojies sev jaunais remiks. Un Andris Kīvičs man apsolīja, ka viņš par to, nu, tā kā atlīdzībā man, uz manām kāzām ir gatavs nospēlēt kaut kādas pāris dziesmas. Un tāpēc arī tagad sūtam projām un paskatīsimies, vai Andris atbildēs uz šādu jautājumu, vai vispārībā viņš atcerēsies, kad viņš man kaut ko to tādu ir solījis. Nākamā, kā mēs rakstīšu, ir YouTuber Beta Beidz. Betai Beidz rakstīs. Nu, ko tu viņai rakstīsi? Vienkārši teikumu, tavs stils ir aburošs. Tavs stils ir aburošs? Jā, un viss. Jā, tā kā kāds kompliments. Jā, nu vai viņi atbildēs, vai pateiks paldies, vai nepateiks, jā? Jā. Ok. Tā, nākamais, kam es rakstīšu, būs neviens cits kā Ozols, jeb Ģirds Rozentāls. Viennozīmīgs mans elks jau kopš vispārībā tīņu gadiem Ozolu. Es tiešām, nu, ot Ozolu es reāli var pateikt, ka mīl kā izpildītāji, kā reperi, kā, nu, viņš ir āsam priekš manim. Es jau par viņu fanoju jau ļoti, ļoti sen, ja? Un tāpēc iesim iekšā pie Ozola un rakstīsim šādu meseģu. Čau! Katrs tavs gabals, ko tu izlaidi, ir bomba! Esmu tavs liels fans jau kopš tīņu gadiem, tā tik turpini. Ot šādu meseģu viņam grib aizsūtīt, paskatīsimies, vai viņš vispārībā kaut ko atbildēs. Tagad es rakstīšu Aminatai, sava dogo, laikam piedoties nepareiz tavu uzvārdu izrādīt. Aminatai rakstīs? Jā. Okay. Nu, ko tu rakstīs Aminatai? Es rakstīšu tādu vienkārši izteikumu. Aminata, kā jūs zinat, ir mūsu Eirovīzijas pēdējā zvaigzne, kas kaut ko sasniedz, jā? Piektā vieta laikam Eirovīzijā viņa bija, cik tu tos gads apakaļ. Es jau rakstīšu šitādu teikumi. Tev noteikti jāpiedalās atkal Supernovā. Jo es domāju, ja viņi varētu atkal piedalīties Supernovā ar kādu labāku dziesmu, es domāju, viņi varētu paņemt uzvaru Latvijā, jo viņa tā balss ir vienkārši fenomenāla. Tad tu domā, ka viņai vajadzētu vēlreiz iet, vai ne? Jā, es domāju, ka viņai vajadzētu vēlreiz pamēģināt. Pasies, Lazarevs ir vairākas reizes, vai ne? Jā, mēs arī tāpat varam darīt. Jā, pilnīgi piekrīt. Nu, sūt projām Aminatai. Nu ko, paskatīsimies, vai Aminata atbildēs. Jā. Tā nākošais, kam es rakstīšu, būs nevien cits kā Lauris Reiniks, mūsu superīgais latviešu mūziķis, kur arī es jau zinu, jau, kurš jau ir dziedājis jau kopš, es esmu atceros sev vispārībā maziņu, ja? Tā, nu ko, un iesim iekšā meseģos un rakstīsim Laurim šādu meseģu. Lauri, ko vajag izdarīt, lai ar tevi uztaisītu kopīgu bildi? Ot, es labprāt gribētu ar Lauru Reiniku īstenībā uztaisīt kopēju selfiju, ja? Tāpēc uzjautāsim, ko vajag izdarīt, vai ko viņš atbildēs, vai uz ielas vajag satikt, vai vēl kaut kā, ja? Tāpēc sūtam projām, let's go, un paskatīsimies, vai Lauris Reiniks mums atbildēs. Tā, nu ko ejam tālāk, Elizabete sūtīs kam? Mesai. Gačo! Gačo! Man nav nekādas pārliecības, ka viņš atbildēs. Manuprāt, vispārībā visiem, kam uzrūks ir neviens neatbildēs, visi man nopiešies. Nu jā, īstenībā man arī liekas, ka reti kurais par atbildēs. Jā, visi domās, ka kaut kādā mēs stalker esam. Jā. Stalker mode. Bet jā, es viņam uzrakstīšu. Nu, ko tu viņam rakstīsi? Un visiem rakstīšu, čau! Kad nāks klājā tavs jaunais albums?
Kad nāks klajā tavs jaunais albums? Jā, kad nāks klajā tavs jaunais albums? Varbūt viņam, es nezinu, cerams, ka viņam nav tagad iznācis. Cilvēdā tas būtu tik stulbs jautājums. Nu ko, ir aizsūtīts? Nu ko, paskīsimies, vai Elizabetei atbildēs pats Gačo. Nākošais, kuram es gribētu uzrakstīt, ir nevienam citam kā Bermuda divstūra un muzīk grupas izpildītājam Emīlam Balcerim. Nu, interesants cilvēks, man arī viņš ļoti patīk, man patīk muzīka, man patīk Bermuda divstūrs. Un paskatīsimies, vai Emīls atbildēs uz manējo message, ejam iekšā messageos, un Emīlam es gribētu pajautāt šādu jautājumu. Čau, vai ir iespēja sarunāt Bermuda divstūri uz manu privāto pasākumu un nobliest ballējam neguļam? Un šāds ir mans jautājums, ko es gribētu uzprasīt Emīlam, paskatīsimies, sūtam projām, un paskatīsimies, vai Emīls atbildēs uz šādu jautājumu. Vai vienkārši, nu, varbūt noignorēs, es nezinu. Nu, to mēs redzēsim. Let's go! Tagad rakstīšu Jūtai Valmanai. Es viņai pašai sekoju ļoti motivējošu Instagram konts. Un es viņai uzrakstīšu... Jūtai Valmanai? Jā. Okei. Nu, ko? Rakstu viņai šādu message. Čau! Tavs Instagrams mani motivē ēst veselīgāk. Tev noteikti būtu jāpadomā par pavāru grāmatas izdošanu. Man ir Maikliņ! Jūtai vajadzētu padomāt par pavāru grāmatas izdošanu, vai ne, Maikliņ? Maikls arī piekrīt. Un tā kā es viņai sūtu šādu message. Un send. Nu, davai, sūt projām Jūtai šāds message, ja? Okei, nu paskatīsimies, vai Jūta atbildēs. Nākošais, kuram es gribētu noteikti uzrakstīt, ir neviens cits kā mūziķis Donts. Donam uzrakstīsim. Tā, Donam mēs uzrakstīsim, uzjautāsim tādu lietu. Ejam iekšā, varam vaļā messages. Un pajautāsim tādu lietu. Čau, Klau, man daudzi cilvēki raksta, ka mēs esam līdzīgi viens otram. Ko tu par to domā? No tieši frizūras. Nu vispār jau jā. Frizūras ziņā, kā jūs arī zinat, Donam. Pliks plesīts. Donam arī ir mati uz nulīti, jā, un tāpēc. Nē, patiešām man daudz cilvēki saka, ka mēs ar Donu esam mazlietiņu līdzīgi, jā. Un paskatīsimies, jā, ko viņš uz šito jautājumu atbildēs. Vai viņš piekritīs, vai vispārībā izlasīs, jā, tāpēc sūtam projām. Ir aizsūtīts un gaidīsim tagad atbildi no Dona. Es rakstīšu tagad Lotei Ulmanai. Lotei? Jā. Uu. Es to, viņi man seko, es domāju, ka viņi man atbildēs. Tā kā šis ir tāds jau paredzams, ka viņi man atbildēs. Tu domā, ka atbildēs, jā? Es domāju, ka jā, viņi man atbildēs. Ceru, ka viņi atbildēs, Lotei, cerams, tu man atbildēs. Tā, es viņai rakstu. Čau! Vienu dienu klausījos tavu hater dziesmu. Tev noteikti vajadzētu uztaisīt dziesmu par saviem faniem. Kā tev šķiet? Vispār pār jāapsver idejā uztaisīt dziesmu faniem. Jā, heiteriem ir? Heiteru dziesmu ir, tagad vajadzētu pa faniem uztaisīt Lotei, jā? Sen! Nu, davai sūt projām! Ir aizsūtīts! Nu ko? Cerams, ka Lote atbildēs, jā? Jā. Nākošais, kuram es noteikti gribētu uzrakstīt, ir neviens cits kā Renārs Zeltiņš, mūsu showmans Ghetto Games lielākā seja. Nu tiešām mans motivators arī vēl šobaldien, kā tas, kā viņš kurina vispārībā, nu tas ir, no viņa tiešām ir vērts mācīties, un viņš ir tiešām amazing manā uztverē. Tāpēc, nu ko, iesim iekšā messageos un uzrakstīsim Renāram šādu ziņu. Čau, Renār! Kā kļūt par Ghetto Games vienu no jūsu lielās ģimenes komandas biedru? Es varu arī piestrādāt par apkopēju, ja vajag. Un šādu jautājumu uzprasīsim Renāram Zeltiņam. Un paskatīsimies, jā, no, jo es gribētu iekļūt getiņā, jā, es esmu gatavs tiešām arī kļūt par apkopēju, tāpēc, nu, paskatīsimies, sūtam projām un gaidīsim, vai Renārs vispārībā šo izlasīs, vai noignorēs, jā, nu, cerams uz to labāko. Tagad es rakstīšu Armandam Jaundzimam, kāds viņš ir pazīstams YouTube'ā. Armim, jā? Tagad vairs jau nav viņš YouTube'ā. Tur viņš izdzēsās. Nu, viņš izdzēsās, bet viņš laikam ir atpakaļ. Laikam, es nezinu, bet jā, rakstīšu viņam šādu message. Čau! Man tev tāds maziņš lūgumiņš Uldim, jeb Uldons TV, 27. jūnijā, paliks 32 gadi. Būtu nereāli forši, ja tu varētu iefilmēt viņam apsveikumu video. O, Armandam jautās, lai iefilmē apsveikumu video priekš manim. Tagad vairs tas nav pārsteigums, vienkārši. Nu jā, tas nebūs pārsteigums. Nu, bet nu paskatīsimies, vai viņš atbildēs. Vai viņš atbildēs, vai ne? Jā, viņš neignorēs. Jā, nu sūt projām. Ir aizsūtīts, jā? Okei. Un pēdējais, desmitais no manas puses, kam es gribētu aizsūtīt message, ir neviens cits kā Interam Busulim, mūsu latviešu dziedātājam. Nu tiešām arī ļoti spilgta personība X faktora.
vien no žūrijas loceklim, jā. Tāpēc, nu ko, Interam Busulim varam vaļā mesiģus, un es gribētu aizsūtīt šādu mesiģu. Sveiks, Inter! Vai ir vēl kāda iespēja pieteikties X-faktorā? Es gribu Latvijai pierādīt, ka plikpauri māk arī dziedāt. Un šādu jautājumu es gribētu uzjautāt Interam. Paskatīsimies, vai Inters... Ko Inters uz šito reaģēs, ka es kaut ko tādu? Varbūt viņš padomās, ka es esmu kaut kāds, es nezinu kāds, vai ne? Stanis. Nu jā, nu bet nu tāds mazs piedūriens sūtam projām ir aizsūtīts. Un tagad gaidīsim, vai Inters Busuls atbildēs uz šito mesiģu. Un tā mūsu pēdējais cilvēks, kam mēs šodien rakstīsim, no. ir Patriša, dziedātāja. Pirmais cilvēks Latvijā, kas parakstīja līgumu ar Universal Music. Jā. Un tā kā es ierakstīju šādu mesiģu. Čau! Kad iznāks nākošais hīts? Jo es varu būt tā bija bomba. Pārklausīt simtiem reižu. Jā. Nu, īstenībā labs jautājums, vai ne? Jā, nu ko? Īstenībā jā, kad pat Trišai būs nākošā dziesma, jo es varu būt tā aizgāju ļoti labi, tur jau vairāk kā pusmiljona skatījumi ir, jau tojās miljonam palēnām, un diezgan labi aizgāju dziesmu, jā, tāpēc, jā. Nu, sūt projām. Nu ko, mīļie skatītāji, tālāk, mēs esam aizsūtījuši kopā 20 mesiģus, 10 no mana Instagram konta un 10 no... Elizabetes Instagram konta, latviešu slavenībām, paskatīsimies, vai viņas atbildēs mums. Mēs šobrīd ņemsim 24 stundu pauzīti, jums tās liksies kā 10 sekundītes, bet mēs paņemsim 24 stundu pauzīti, jo tomēr nu, cilvēki kamēr izlasa vai ne, citi vēl ir darbā, citi vēl kaut kādas darīšanas, tāpēc dosim 24 stundus mazu pauzīti un atgriezīsimies un jau tad uzfilmēsim, cik cilvēki mums ir atbildējuši no 20. Tāpēc kaut kā tā, tiekamies pēc neliela brīža, jē! Nu ko, mīļie, ir pagājušas 24 stundas un mēs esam saņēmuši no pāris cilvēkiem, nu to jūs uzzināsiet tulītās, no cik mēs saņēmām. Jā. Tā jūs atceraties, mēs sūtījām 10 Elizabete, 10 es sūtījām latviešu slavenībām. Un tagad mēs jums parādīsim rezultātus. Cik atbildēja Elizabete tev? Nu ko, jūs redzat, veseli divi, Elizabetei atbildēja veseli divi. Jūs redzēsiet, cik smieklīgi atbildēja. Jā, un man atbildēja... 5! Man atbildēja no 10 cilvēkiem veseli 5, un tūlītās arī paskatīsimies, ko tad šie cilvēki mums ir atbildējuši. Es sākušu pirmā. Kā jūs redzat, man ir divas ziņas, vēl neesmu atvērusi. Un sāksim ar Loti. Es zināju, ka Loti man atbildēja. Pirmā mums atbildēja Lota! Jā, Elizabete atbildēja Lota Ulmani, jā? Jā. Un mēs varam pasēst, ko viņa atbildēja. Tā, Čau. Tu viņai rakstīji ko? Es vien rakstīju, čau, vienu dienu klausies tev heiteru dziesmu, tev noteikti vajadzētu uztaisīt dziesmu par saviem faniem. Jā. Tad jums ir čau, haha, varbūt vajadzētu, jā, bet pašlaik nav tā doma. O, nu, bet vismaz. Bet, paldies, Lota, ka tu atbildēji, jo tu biji vienīgā, kas atbildēja, jo nākošā mums ir Patriša. Nākošā mums... atbildēja Patriša. Es neteiktu, viņa atbildēja, bet viņa vienkārši nolaikoja manu ziņu. Viņa nolaikoja vienkārši tas... ziņu. Ko tu viņai rakstīji? Es jau rakstīju, čau, ka iznāks nākošais hīts. Jautājums tas bija, jā? Jautājums. Jā. Jo es varbūt tā bija bomba pārklausīt simtiem reižu. Un viņi vienkārši nolaikot to ziņu, tomēr, ai, es nezinu, varbūt viņai ļoti daudz cilvēku rakstu vai kas, bet, nu jā, viņi nolaiko man ziņu. Nu jā, un nu. Un atbildēja uz manu jautājumu vispārībā. Jā, varēja atbildēt, nu, drīzumā kaut ko, vai ne, vienkārši ielaikoja mesiģi. Un visi šie 8 cilvēki droši vien pārējie. Izlasīja šo ziņu, domāju, ok, te klein block this little girl, bet jā, neviens vairs neatbildēja man. Nu jā, un pat ar 11 tūkstošiem, kad redz... Jā, jūs visi esat, kā saka, jūs visi, kas man neatbildējat, esat vienkārši iedomīgi, labs jokojums. Jā, bet jā, es priemās, ka Laurlātis man neatbildēja. Jā, Laurlātis varēja atbildēt vismaz kaut ko, vai ne? Jā, bet Lota, tu mani izglābi, tu vienkārši mani izvilki. Tu vienkārši es grimu, jā, un tu vienkārši padevi man roku, mani izvilki. Nu ko, ķeramies klāt manu, nejam skatīties, kas atbildēja pirmais. Un pirmais man atbildēja neviens cits kā Niklaus. Aplausi Niklāvam.
Un Niklaus mums ir atbildējis ar veseliem 3 mesedžiem, un tie ir video formātā. Tāpēc ir obligāti jāpaskās, ko Niklaus mums ir atsūtījis. Kā jūs atceraties, viņam uzrakstīju čau, kad tu brauks pakaļ krūzei, un pie reizes uzfilmēsim video kopā. Un tagad varam vaļā video un paskatīsimies, ko viņš mums ir atbildējis. Klausamies. Sveiks, Uldon. Sveiks, Uldi, nevis Uldon. Es jau man aizmirstu, ka tas ir stage names, kā saka. Nu? Pavisam piemirs bija par to krūzi, atceros vienreiz, atceros. Un, jā, Uldi, es varētu atskriet, kad video filmēsim. Man ir dažs projekti, dažs idejas, ko es jau vairākus mēnešus gribu īstenot, bet man nav kad tam pieķerties. Bet kaut ko mēs varētu safilmēt. Kaut kas gan jau mums sanākt, Uldi, un. Jā, es atceros, es dabūju krūzi, to es atceros. Jā! Es varētu, bāt man ļoti grūti pateikt, bet es to izdarīšu šī mēneša laikā. Man patīk, ka šis laika atzūmo sev un piezūmo, atzūmo un iezūmo sev. Wow! Eunus, bet paskaties, viņš ir ieinteresēts uzfilmēt, atbraukt pie manis pakaļ krūzītei. Un tas ir tiešām aplausi, super. Nu reāli prieks īstenībā no Niklausa saņemt kaut ko tādu, vai ne? Pasies, viņš pat tur nerakstīja, bet viņš iefilmēja video. Bet Niklausa atbildēja vienkārši, manuprāt, minūtes laikā, 2 minūtes. Jā, ot, kas bija baigi forši, ka mēs vakar filmējām, ja Niklausa atbildēja minūtes laikā. Ot, mēs viņam vakar nosūtījām, viņš minūtes laikā jau šito uzfilmēja. Ejam tālāk, nākošais, kurš man atbildēja uz DM message Instagramā, ir neviens cits kā Ozols. Ozols, vot tas ir vot īstenībā very nice, kad Ozols man atbildēja. Veram vaļā un skatamies. Kā jūs atceraties, viņam uzrakstīja čau, katrs tavs gabals, ko tu izlaidi, ir bomba. Esmu tavs fans jau kopš tīņu gadiem, tā tik turpini. Un viņš mums ir uzrakstījis. Hei, liels paldies dzirdēt, kāds ir tavs e-pasts. Ko? What the fuck? Ko? Kāds ir tavs e-pasts? Ozol! Ej tu nost! Varbūt viņš grib kaut ko man, es nezinu, kāpēc viņam vajadzīgs mans e-pasts, vai ne? Varbūt tu grib ar tiem kolāžus taisīt? Jā, varbūt grib kaut ko atsūtīt. Es nezinu, kāpēc var cilvēks prasīt e-pastu, vai ne? Bet tas ir diezgan interesanti. Nice. Šito es nebiju gaidījis. Paldies Ozolam par atbildi. Ejam tālāk, nākošais, kurš man atbildēja, jau sanāk trešais pēc kārtas, ir neviens cits kā Andris Kīvičs. Aplausi Andrim Kīvičam. Un Andris Kīvičs mums ir atbildējis šādu message. Varam vaļā un skatamies. Kā jūs atceraties, viņam rakstīju čau, vai būs iespēja tad tevi sarunāt, nospēlēt pāris dziesmas, kā tu man solī manās kāzās drīzumā. Un Andris Kīvičs atsūta mums, okei, atraks tikai kur, kad un cikos. Apsveicu! Oho! Andris Kīvičs nav aizmirsis to. Viņš ir gatavs. Jā, viņš ir gatavs kaut tagad. Doties un īstenībā, labi, viņš, cik es zinu, nav Latvijā uz doto brīdi, jā, bet viņš ir gatavs, kā toreiz solīja atbraukt, tā arī ir gatavs, jā. Respekt. Tāpēc, nu, tiešām respekt Andrim par superīgo atbildi. Ko ejam tālāk, nākošais, ceturtais cilvēks, kurš man atbildēja, ir neviens cits kā Renārs Zeltiņš. Renārs īstenībā ļoti negaidīt. Arī man nelikās īstenībā, ka viņš vispārībā izlasīs un atbildēs, kur nu vēl, jā, bet viņš ļoti aizņemts. Nu, viņš ir aizņemts, viņam tik daudz darīšanas, vai ne, ģimene, UTT. Skatamies, ko Renārs Zeltiņš mums ir atbildējis. Varam vaļā, kā jūs atceraties, viņam rakstīt čau, Renār, kā kļūt par Ghetto Games vienu no jūsu lielās ģimenes komandas biedru. Es varu arī piestrādāt par apkopēju, ja vajag. Un tad skatamies, ko Renārs mums ir atsūtījis. Sveiks, Uldon! You know? Labi, man ir Instagramā Uldons, jā, bet varbūt viņš zina. Varbūt viņš zina mani, vai ne? Wow, īstenībā okei. Okay. Sveiks, Uldon. Nevarēšu tev palīdzēt, baigi? Es vairāk neesmu Ghetto Games. Ko? Ko? Tev vienkārši mājas lapā jāatrod pie kontaktiem, kāds ar kuru sazināties un izstāsti savu vēlmi. Viņš vairāk nav Ghetto Games? Renāra, kur tad tu esi? Bet tiešām liels paldies Renāram par atbildi, vai ne? Jā.
Bet jā, te ir, es maz nezināju šito. Nejam pie pēdējā mūsu slavenības, kas man ir atbildējis, un tā ir neviena cita kā Maija Rozīte. Wow, īstenībā arī negaidīt, ka Maija Rozīte vispārībā man atbildēs. Un skatāmies, ko tad viņa mums ir atbildējusi. Varam vaļā, un kā jūs atceraties, viņai rakstīja sveika, vai ir iespēja, kad es kā YouTuberis ar 57 tūkstošiem abonentu atnāktu uz interviju pie jums Star FM, un skatāmies, ko tad Maija mums ir atbildējusi. Labdien! Un par kādu tēmu tas būtu? Vispār šādus jautājumus skata un lēmumus tajos pieņem radio programmu direktore Barone. Un viņa iedod viņas e-pastu. Okay, bet nu tā ļoti zolīdi tā, jā. Nu tā jā, kad, nu, kad pajautā kāda tā tēma, jā, nu diezgan nice, prieks īstenībā, ka Maija vispārībā atbildēja, ka, nu, neuzlaik decline, jā. Nu ko, mīļie skatītāji, tas arī laikam arī viss, esam noskaidrojuši atbildes, redzējām, kādas bija atbildes no mūsu latviešu slavenībām, kā jūs redzējāt no veseliem 20. Tas ir diezgan daudz īstenībā, mums atbildēja kopumā tikai 7. Nu, gribējās, prasījās, kad vismaz, man liekas, nu, es cerībās tā cerēju, ka vismaz 10 atbildēs, bet, nu, tā cilvēkā Dons, Busulis, tur vēl. Es domāju, ka ir pārāk aizņemti, ir arī, lai tajā Instagramā sājāt un visiem atbildēt. Es domāju, ka nē. Es domāju, ka tu neesi viens vienīgais, kas ir. Domāju, ka nekas speciāls deklainu. Es domāju, ka deklainu, jā. Es domāju, ka man arī ļoti daudz speciāli deklainu. Jā. Ulans TV draudze, ļoti daudz vienmēr. Es domāju, ka jā. Man liekas, ka jā, jo tiem cilvēkiem, nu, nebija baigi daudz followeri, jā. Izņemot tur Renāru Zeltiņu, kuram ir pāris simts. Un viņš pat atbildē. Jā, un Renāru Zeltiņš ar saviem simts tūkstošiem, cik pāris simts tūkstošiem ir, jā. Viņš pat atbildēja, jā. Kur nu vēl mazāk, jā. Nu, vienkārši redz, kad varbūt. Varbūt es pieļauju, ka zinu, kad varbūt es rakstu, jā. Jā, varbūt nepatīk. Jā, un vienkārši varbūt nepatīk. Nu labi, var saprast. Okay, bet nu katrā ziņā cerams, ka patika šis videoklips. Jā. Būsim priecīgi, ja sasmašosim arī laikpogas. Ar lielāko prieku arī uzfilmēt otro daļu, ja mēs savāksim, nu, kaut kādus, cik mēs varētu, 4? 4, jā. 4 tūkstoši, ken vismēš 4 tūkstoši laiks. Un būs otrā daļa Instagram DM slavenībām message videoklips. Jā. Tāpēc jā, 4 tūkstoši un mēs ar Elizabetīti uzfilmēsim otro daļu. Tāpēc jā, paldies, ka skatījāties un... Lai jums laba diena! Jā, un tiksimies nākošajos videoklipos. Atā visiem! Šo var redzēt tikai un vienīgi Uldons TV kanālā.